Pagājušo gadu 2. un 3. līmeņa pensiju fondi sasnieguši ienākumu rekordus, kurus tuvākajos gados visticamāk atkārtot neizdosies. Tomēr baņķieri, kas pārvalda pensiju fondus, aicina cilvēkus tiem uzticēties, jo ilgtermiņā šāds uzkrājuma veids esot izdevīgāks pat par banku depozītiem. Turpina Andris Lācars. Aizvadītais gads pēc krīzes gados piedzīvotā krituma ļāvis gan valsts fondēto, jeb tā dēvētā otrā līmeņa pensiju, gan trešā līmeņa, jeb privāto pensiju fondu pārvaldītājiem, ievērojami uzlabot ienākumu rādītājus. Gan vienā, gan otrā līmenī vidējais ienesīgums bijis ap 9% gadā, kas salīdzinot ar banku piedāvātajiem noguldījumiem ir vidēji 6 reizes augstāks. Pat rēķinot krīzē piedzīvotos zaudējumus, kopš darbības sākuma pensiju plānu vidējais ienesīgums otrajā pensiju līmenī bijis ap 4% gadā. Kapitāls katram nākotnes pensionāram ir pieaudzis par 100 latiem, no kura pusi veido peļņa, kuru pensiju pārvaldītāji ir spējuši nopelnīt priekš katra cilvēka. Gan starp otrā, gan trešā līmeņa pensiju plāniem lielākā cieņā ir aktīvie, kas piedāvā lielāku ienesīgumu. Vidēji viens otrā līmeņa pensiju plāna dalībnieks uzkrājas ap 900 latiem, bet trešā līmeņa dalībnieku vidējais uzkrājums ir no 400 līdz 1000 latiem. Par privāto pensiju, ko jākrāj brīvprātīgi, pie mums gan aizdomājas tikai cilvēki pusmūžā. Vidējais dalībnieku vecums ir 45 gadi, kad valstīs ar senākām pensionēšanās tradīcijām par karāšanu sāk domāt jau 20 gadnieki. Krīzes laikā trešā līmeņa pensijas daudziem to krājējiem izrādījās labs atspaids. Tieši pensija trešais līmenis vai privātie pensiju fondi bija viens no tiem avotiem, kur šie cilvēki varēja izmantot savu ienākumu, jeb, teiksim, kritumam vai arī, nu, teiksim, pēc bezdarbnieku pabalsta saņemšanas izmantot arī privāto pensiju fondu, jo tajā vecumā, kas bija tie cilvēki, kurus atlaida, viņi pārsvarā bija 5 gadi plus. Banku pārstāvi paredz, ka šogad un nākamajos gados īpaši konservatīvo pensiju plānu ienākumi kritīsies, jo vairs nevarēs atrast pietiekami drošus un ienesīgus vērtspapīrus. Centrālās bankas Eiropā, Amerikā, Japānā samazina procentu likmes, drukā naudu milzīgos apmēros. Tas nospiež procentu likmes zemē visā pasaulē un to mēs arī jūtam Latvijā un jutīsim nākamajos gados ir sevišķi konservatīvos pensiju plānos. Labākus rezultātus varētu uzrādīt aktīvie pensiju plāni, kur daļu līdzekļu var ieguldīt arī riskantākos vērtspapīros, piemēram, uzņēmuma akcijās. To vērtību var augt, ja, piemēram, Eiropas lielākās ekonomikas spēs atgūties no eirozonas parādu krīzes ietekmes. Andris Lātras, Valters Blums, Latvijas televīzija.